Karstavas jaunieši, lai sagādātu prieku sev un apkārtējiem par godu novada svētkiem, nolēma rīkot jauniešu gājienu. Jaunās paaudzes svētku gājienā piedalījās pūtēju orķestris, jauncargi, sportisti, jeb visi kopā aktīvi jaunieši, kuriem rūp sava Karstavas novada nākotne. Es piedaru savam novadam, tieši tā, patriots, negribas pamest savu novadu. Bieži esmu braukājis visur, bet vienmēr esmu atgriezies, un tas ir pats galvenais. Ir šeit ir vislabāk? Jā, kā nekā mājas. Tas ir pats galvenais. Nevienam neiesaku pamest savu novadu. Palieciet šeit, savās mājās, Karstavas novadā. Šeit ir vislabāk. Karstava mainās? Jā, uz labo pusi. Viss attīstās, ir visādi ceļu remonti un visādi uzlabojumi. Tu kā jaunietis redzi šeit nākotni sev? Gribētu palikt šeit uz dzīvi? Es domāju, ka jā. Ja šeit palielinātos, kur strādā tās darba vietas, tad domāju, ka jā, varētu, ja būtu labs atalgojums. Pašlaiks viņu cenšas sakopt, lai būtu viss skaisti, lai piemēram iebraucēji vēlētos atgriezties. Tev pašam patīk Karstava? Kas tieši patīk? Viss. Tomēr jauniešiem ir arī savi ieteikumi, ko viņuprāt Karstavas novadā būtu jāuzlabo. Manuprāt, vajadzētu novadā vairāk tādu vietu, kur vajadzētu jaunieši atpūsties. Te tādu maz ir, var atrast. Kaut kāds parks vai kaut kāda vieta? Piemēram, skateparks vai tur kādu spēļu zāle. Man liekas, ka varētu atjaunot sporta stadionu, tāpēc, ka tur viss jau vecs. Bet tā kopumā viss apmierina. Lai gājiens būtu interesantāks, viena jauniešu grupa bija padomājusi par īpašu tematiku, proti kādi būs jaunieši pēc 100 gadiem. Es domāju, ka mēs tajā laikā strādāsim un ar spaiņiem un slaucējas būsim un viss kaut kas tāds. Tad tā savā veidā tā kā būs atgriešanās atpakaļ pagātnē? Jā. Kāpēc jūs tā domājat? Mēs tā izdomājām, tā varētu būt. Tagad tad ir darba ļaudis, jā? Jā. Mums ir sauklis slava darbam. Jā. Nākotnē būs strādīgi cilvēki. Jā, strādīgi cilvēki, kas paliks Karstavas novadā. Cerēsim, ka jā. Jauniešu iniciatīva organizēt pilsētā svētku gājienu ar prieku vēroja apkārtējie. Sveiciens mūzikas skolai! Hei! Tā gājiens ir izdevies jauniešiem? Izdevies. Mēs uzskatām, ka labi. Ir labs laiks, un es domāju, viņiem arī ir prieks par to. Aktīvi jums tie jaunieši ir novadā? Kļūst arvien aktīvāki. Es domāju, tas arī viņus tā iepriecinās un aktivizēs. Kaut kad jau vajag sākt. Es domāju, pēdējos gados arvien aktīvāki. Mēs par viņiem priecājamies. Ļoti labi, skaisti, brīnišķīgi. Svētki mums ir kā novadā. Prieks par jauniešiem uzņēmīgi. Prieks par jauniešiem, brīnišķīgi jaunieši. Kāpēc saka, ka jaunatne ir slikta? Mūsu jaunatne ir pati labākā. Karstavas novada jaunieši soli, ka arī turpmāk viņu vietējos iedzīvotājus pārsteigs ar jaunām aktivitātēm un pasākumiem.